Vizināšanās suņu pajūgā liekas, kas eksotisks un tikai ziemeļu zemēm raksturīgs, taču arī latvieši strauji attīsta šī sporta tradīcijas. Nu, pat Žīguros Balvu novadā skolēnus ar haskijiem iepazīstināja Kamanu suņu sporta klubu pārstāvis un sacensību čempions Mārtiņš Kristons. Viņš Latvijas pierobežā pērniegādājās īpašumu un nu Latgalē regulāri vada treniņus. Turpina Ausmas Prukta Kozule no Latgales reģionālās televīzijas. Ļaut samīļot un sabužināt haskijus, kā arī izglītot un ieinteresēt bērnus un jauniešus mazajās lauku skolās par suņu dzīvesveidu un sporta veidiem ziemas Kamanās. Ar šādu mērķi skolā Žīguros viesojās Mārtiņš Kristons. Šeipus tas bija pirmais šāda veida pasākums, un kā dzīst skolēni, atmiņās vēl ilgi paliks iespēja izbraukt skolas sporta laukumu Kamanās ar suņiem. Ļoti labi. Man patika uz suņiem braukāt. Ļoti labi man patika. Pašai mājās ir mani dzīvnieki? Nu, man tikai ir kakina. Apie babītas suns. Šitā ir afšarka melna ar baltu. Tā sajūta, ka tu lidūsi ten, ka tī desmit ir cik tī suni, šitai tu pacels gaisā. Rūti foršas emocijas, ir tādas pozitīvas. Suņu pajūgas saimnieks Mārtiņš Kristons ir daudzkārtējs Latvijas un Baltijas čempions suņu skriešanas sporta disciplīnās. Panākumus gūjis arī pasaules mērogā un ar haskiju audzēšanu nodarbojas profesionālā līmenī. Viņš uzsver, ka spilgtie iespaidi par braucienu rodas tieši lielā ātruma dēļ. Sprint sacensībās vidējais ātrums mēdz būt virs 30 km/h. Tas ir vidējais. Haskijiem 30 km/h ir ļoti labs ātrums, bet ir tās krustotās čirnes, kur ir lielāki ar garākām kājām, tie iet nu, 35, 40, 40, 60 km dienā mēs tā kā, nu, nobraucam. Mīlestību pret suņiem sportists mantojas no tēva un meklējot treniņiem piemērotāko vietu apceļota teju visa Latvija. Līdz pagājušajā gadā tuvu Latvijas-Krievijas robežai netālu no Žīguriem iegādāts īpašums. Pie pašas robežas, pie sēdes, pie robežsargiem. Robežsargi mūs sargā. Šī vieta likās nu, vienkārši lieliska, kad šeit ir mēži, klusums, miers, neskrājot apkārt, nepiesiet suņi, vistas neskrājot pa ceļiem. Un vienkārši lieliska vieta priekš braukšanas ar suņiem un izbaudīt to klusumu un mieru, kas ir tikai Latvijā. Šobrīd sportista komandā pavisam ir 11 dažāda vecuma haskī, katrs ar savu raksturu un īpašu vārdu. Huligāns Fricis no Vācijas un Harkus Monte. Kāds zin, kas ir Harkus Monte? Ir tāds lietuviešu varonis, līdzīgi kā mums lāčplēsis. Viņi ir vislabākie suņi pasaulē. Ar viņiem var pat gultā gulēti. Viņi neko neizdarīs. Ļoti draudzīgi. Viņiem visvairāk gribas spēlēt. Suņu Kamanas lielākā pulkā varēs redzēt jau nākamās nedēļas nogalē pasaules kausa posmā Smeceres Silām Madonas pusē. Tāpat Mārtiņam Kristonam ir ieceres piedalīties arī Skandināvijas sacensībās, kur suņi skrien no 100 līdz pat 1000 km garas distances. Ausmas Prukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālo televīzija.